Piektdienās pusdesmitos Pana Klekša rīta bazārs. Tas ir specifiski ierosinājums, okei. Okay. Mēs jau padarās par kalori sarunājāmies, un tu man saka, kā tas būs. Es nezinu, nokdies. Īsi un sāpīgi. Labrīt, Pan. Labrīt. Kleksi. Labrīt, pareizi. Atvērt. Nu. Pauza. Noslēgt. Labi, okei. Okay. Jā, nu, nedēļa ir aizvadīta, jāsaka, it kā notikumi ir bijuši, bet tādi arī, kas bija paredzami, jo atklāt sakot to, ka, piemēram, premjers neprasīs Bordāna demisiju. Tieslietu ministri bija tāda nojausma, un tādēļ tas tā kā nebija baigais jaunums. Nu, tagad tā strādās kopā, nu, saima nekādas īpašas likuma projektas nenesīs, jo nav zināms, kā tur nobalsos, ja? Nu, tā kā valdība ir, tā kā nav, nu tā. Tā, nu, kaut kas pa vidu. Nu, labi, jo, bet, protams, ka mēs arī esam šeit, manuprāt, manā sabarāja ilgajā karjerā šeit divas reizes pieskārušies, labs vārds, pieskārušies Ingūdas Sudrabas tēmai. O, jā. Vai ne? Nu, un šajā... Dzirdu tautu runājam. Vai ne? Mēļojam. Mēļojam. Nu, tu zini, mēļoja viņi kopš faktiski, man liekas, viņi jau bija amatā. Viņi, kad viņi šo kaimiņienu jau mums bija. Nu, lai kā arī būtu, tad Jūlijs Krūmiņš šodien piestartēja, uzņēmēs Jūlijs Krūmiņš, piestartēja ar tēzi, ka Latvijai sad jau viņi peldīja uz jaunu godīgu partiju. Jā. Tas ir pareizi. Tas ir pareizi. Nu, Jūlijs pats ir sponsorējis ļoti daudzas... Negodīgi, tad iznāk, ka negodīgs, jā. A, vēlst, tu šitā iegriezis. Tā sanāk, jā. Nu, jā, nu, bet redz cilvēks arī uz vecumdienām, nu, viņš tomēr sāk pārvērtēt lietas un tā kaut kā. Un ņemot vairāk, Labāk vēlāk nekā nekad. Jā, faktiski. Vai ne? Un ņemot vairāk, ka Krūmiņš jau, nu, vismaz šo pavasari nesājās apkārt, ja tāda rīkst izteikties par tik cieniem vecumu cilvēku. Ar tēzi, ka viņš grib Ingūnai palīdzēt un ka vajag Ingūnai iet politikā un kaut kā tā. Tad droši vien, ka runājot par šo jauno godīgo partiju, viņš to nav nosaucis vārdā, bet, nu, tad visticamākais, ka tā tad ir runa par šo ilgi piesaukto, kā tu teici, mēļoto Ingūnas Sudrabas vārdā nosaukto partiju. Tur arī, protams, viedokļi atšķirās, saka, ka daži cilvēki nākamdēļ jau tā tikšot pieteikt, nu, kur būtu vēlāk, bet nu tā kā līdz decembrim, tā kā faktiski nekas jau daudz nav. Bet atklāt, sakot, arī tie laiki nav īpaši būtiski, tie atkal var pamainīties kārtējo reizi. Un pamainīties kaut vai tā iemesla dēļ, ka daudz skaidrs, kas vēl bez Ingūnas Sudrabas ir šajā partijā. Nu, jo na, faktiski ir nepieciešami 200 cilvēku, lai nodibinātu. Nu, tos vēl nav tik grūti sasaukt, jā? Ja? Protams. Bet, nu, būtu vēlams, ka tur arī kaut kas būtu, nu, vēl, kā jau es teicu, bez Sudrabas. Un te man liekas ir, nu, tie, protams, ir tikai mani minējumi un sapņi. Te šķiet ir tā kā drusku strupceļš iestājies. Jo sākotnēji, man tā liekas, uzsvars tika likts uz to, ka vajag draudzēties ar reģionāliem līderiem. Nu, un kaut kā visi tie Rīgas partijas visiem ir apriebušās un tā, un tad, nu, tā kā sanāks kopā, Sudraba pa virsu un tā. Bet tā sarunas īsti labi nevedas, jo uzrunāti tika visi pēc kārtas, sākot ar Sesku Liepājas mēru, Ceviču Jēkabpils mēru, Boķi Valmieras mēru un Lāčplēsi Daugavpils mēru. Šī konstrukcija 4+1 dažādos formātos ir tikusies, runājusies un tā joprojām. Nu, šobrīd man šķiet, ka ir palikusi konstrukcija 1+1. Nu, tādā nozīmē, ka Ingūna un Boķis. Valmieras mērs. Kurš te nu tā kā tomēr saka, ka jā, nu, šitā lieta varētu, es tā kā iešu tur.
jo viņš ļoti grib būt saimā, un viņš, nu, man tā šķiet. Un, nu, kaut kā arī cilvēks noguris no tās valmieras vadīšanas un tā. Bet, nu, tie pārējie, tad tā kā, nu, nē. Nu, nē, nu, nav. Un tas, protams, drusku to situāciju pamaina, un tāpēc arī nevēl teica, ka iespējams, lai arī tiešām baumo, ka šīs sudrabas partijas tiks pieteikt jau. Kurtiski nākamu nedēļu vai aiznākamu nedēļu, iespējams, ka tur atkal būs kaut kāda pauze, jo, zin kā, mēs tik drusku nevelk. Jo tur sāka, kā lai tagad tā smakļotīgāk pasaka, sāka izskatīties, ka ir Ingūnai pieslēgušies arī ne tikai vecais labais Jūlijs, bet ir pieslēgušies arī citi cilvēki, proti, nu, kaut kādā veidā oranži iekrāsot. Kaut galā, pirmam kārtām, nu, Boķis, teiksim tā, nu, ir diezgan tāds oranžs. Un tad bija arī runa par to, ka šajā partijā varētu nākt Mārs Kučinskis. Es atgādināšu, ka viņš bija arī Valmieras mērs, pēc tam viņš bija oranžījiem tautas partijā atvainojis. Varbūt tikai cilvēki jau aizmirsuši, kas ir oranžie. Bija ministrs, pēc tam tur tā kā viņš bija par labu Latviju, tad tur tā kā nesanāca, pēc tam viņš mēģināja no zaļiem zemniekiem iekļūt saimā. Arī nesenāca, nu, tagad viņš vada Lielo pilsētu asociāciju, bet, nu, zikā mēs teikt, cilvēks, kurš ir oranžs arī paliek līdz mūža galam. Un tad tur tā kā viss saliekās tie cilvēciņi, kas tika uzrunāti, ka viņi tad visi oranži. Tādi, nu, Boķis, Kučinskis un vēl daži vārdos nesaukt. Kas, protams, iedod zinām pikantumu šim stāstam. Gaidīsim notikumus. Jā. Pants Kleksis piekdienās pusdesmitos Radio Boom FM. Citu, man šķiet tā arī to partijas. Kā tas būs? Nu, nezinu, nu, īsi un sāpīgi. Nē, īsi un sāpīgi ir pēc tam. Nu jā, turpinot par Sudrabas kundzes iespējamo jauno partiju, nu tad, kā jūs teicat, tas žandrs, kas ir ar pašvaldībām, tur līderiem tā kā nav īsti izdevies, runāja savulaik, jau arī diezgan krietni laika, jau runāja, ka kompaņons Latvijas politiskās skatuves iekarošanā Sudrabai varētu līdzēt Jānis Domburs. Bet, nu, spriežot pēc visa, nu, es vēlreiz saku, nu, jūs man piedodiet, tie visi ir, kā jau kleksim, piedienās tikai sapņi un minējumi, nu. Sapņi un kokteļi. Ok, tu pēc tam. Nu, šķiet, ka Domburs tā kā, nu, tomēr šo pasākumu izlaiž, kā mēs teikt, un uz skatuves nekāpj. Bet, nu, tā paliek, protams, jautājums, no kurienes nauda. Nu, protams, ja Jūlijs Krūmiņš ir pieteicies, tas skaidrs, ka viņš kaut ko tur, tā teikt, ir gatavs palīdzēt. Tad, protams, man sasmīdināja tas, ka sakrita laikā aizvadītajā nedēļā bija tas, ka bija sabiedriskā televīzijā intervijā Jūra Savicki, kurš teica, ka viņš atbalsta fiziķus fizikas pētījumus. Un vienlaicīgi bija ziņa, ka Ingūna Sudraba nodibinājusi uzņēmumu, kas nodarbosies ar fizikas pētījumu, produktu, komercializāciju un atbalstīšanu. Un tas laikam kaut kāds tagad jauns stils ir. Nu, ja tu negribi tā vienkārši to naudu apgūt, tad vajag kaut kādu izveidot firmu, kas nodarbos ar zinātu. Mums repša intelektu mākslīgo pētīja, ja? Uh-huh. Ja? Nu, tad tagad Sudraba, nu, tā kā, fiziku, ja? Izsakot, cieņam, radio klausītāji, jūs dzirdat, ka es esmu nodibinājumu, kas nodarbojas ar... Ar ķīmiju. Alķīmiju. Tas nebūtu slikti. Nu, ja. Nē, nu, es biju domājis kaut kādu, tiksim, specifiskāku tur antropoģenēzi vai, tiksim, kā cilvēki pārvietojušies migrācijas ceļā 40 tūkstoši gadu pirms mūsu ēras. Tad ir skaidrs, ka tas nolēmas iet politikai, es vienkārši mēģinu tādā veidā savāku naudu, ja? Pieklājīgi. Nu, jā. Bet kā jūs teicat, nu, un tad, jā, nu, tad ir šis Jūra Savicka, ITERS vadītāja un lielā mērā īpašnieka fenomens. Un, nu, tad atklāt sakot, tas
Nu, katru daru kā grib. Bet nu, tad tur ir tas jautājums, kurā brīdī parādās vēl šis, kā jau es pieminēju, šis oranžais stāsts. Jo Savickis, Jūlijs Krūmiņš, nu, par to var gari runāt par šiem cilvēkiem un par viņu līdzinējo darbību, gan biznesā, gan politikā, nu, atbalstot kaut kādas spēkus, jo arī Savickis atbalstīs šo savulaik impotnējo veidojumu par labu Latviju. Šķēli plus Šlesers iznāk atzīzinkās, jā. Bet, nu, tas ir tāda uzņēmē, nu, tad šis vēl šis oranžais stāsts, kur, protams, arī savulaik tiec, ka Ingūnai sudarbai mēģina palīdzēt nopelnē bagātais asiņainais puduris, Gundars Bērziņš, bijušais veselības ministrs, nu, ar savu padomu, bet, nu, cik saprotams, tad Gundaram ir paša zemnieka saimniecība un veselības problēmas. Tādēļ šī štāba priekšnieka plānošanas nodaļas vadītāja vieta, cik es varbūt ir brīva. Tu vari pieteikties? Upec ir negrib? Paldies, nē. Nu, dīvaini. Bet es zinu, ka gribētu tā, es šeit sakarībā gribētu aicināt varbūt prezidentu. Kaut kādu adresi, kur var iesūtīt savus CV? Ur. Labi, par to neko. Man vēl ārā jātiek no šajienas ir tuviet. Jā, bet lai kā arī būtu, tad es gribētu apcīt rekomendēt prezidentu valsts kancelējas vadītājiem pastīties, ar ko nodarbojas daži kancelējas darbinieki no darba brīvē laikā. Tas ir tās sīks mājieniņš tāds, ja tāds. Un, nu, izsakot, ir tā, ka, nu, būs. Kas būs, nav skaidrs, bet, nu, protams, ka tautā jautri un visi to sudrabu gaida, tā kā, nu, nezinu, es negribu nevienu aizvainot šo salīdzinājumu, bet, nu, tā kā Jēzus otru atnākšanu, jā, ja? Nu, uz to pusvēlku. Pants Kleksis, piekdienās, pusdesmitos, Radio Boom FM. Trešais rauns. Trešais rauns, nu, jā, nu, tojas arī pirmais decembris mācību gada sākums. Nu, labi, okei. Okei. Specifiski joki un sprūģu promiešana. Ja mēs beidzām to, ka būs Ingūnas atnākšana, un tad, nu, kādam ir jāiet prom? Protams. Sprūģam jāiet prom. Līdz ar to, protams, jautājums, ko Reforma partija liks viņu vietā un tā. Man šajā aizvadītā nedēļā mazliet pārsteidz Reforma partijas lēmums tomēr piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās. Tāpēc, ka bija runa, te, man nav viņiem nekas sarunāts, neparprotiet, ja? Bet nu, bija runa par to, ka viņi varētu ir nestartēt, koncentrējoties uz gaidāmajām saimas vēlēšanām, jo gau galā nu, naudas ir tik, cik ir, un otrām kartām, godīgi sakot, nav jau arī nemaz tik daudz ko likt tajā sarakstā, preizu. Un, nu, tad kaut kā nē, nu, tomēr, ka Ķiršakungs būs šo, tas ekonomikas ministrijas parlamentārais sekretārs, īstenībā samērā iedzīgs jauns cilvēks, bet tas jautājums, vai partijām ir vērts, tur ir kaut kāda šizofrēnija Latvijā, tu saki, nu, priekš kam jums? Principā jūs pastīties, cik vispār ir vietas no Latvijai, Eiropas parlamentā, skaidrs, ka jums nekas džeki nespīd, ja? Nē, tu varbūt ir jākandidē, tāpēc, ka tam mums teiks, ka mēs esam mīkstie, nu, ka jūs tā nobijāties, ka, nu, saucās, tas tā kā nu, pienākums ir startēt. Kas īstenībā, manuprāt, nav pareizi un būs arī nenormāli garlaicīgi, jo šīs vēlēšanas, kas, es runāju par Eiropas parlamentu, kas ir vispirms, jā, nākamgad. Jo cik es sapratis, tad, nu, nedomājies, tāds normāls cilvēks tā jau tur parasti aiziet mazāk nu, vēlēt nekā uz saimu, tur aiziet 30% tikai nobalsot, jā. Un tad ir tā, ka, nu, kas tevi interesē par to Eiropas parlamentu? Tu zini to, ka tur ir lielas algas, nu, kaut kāds desmitnieks mēnesī. Ja kāds nezina žargonu, tad desmitnieks ir, tā kā, nu, tūkstoši, ja? Nu, tur ir ļoti labi izdevumi, tur sevi esi nodrošinājis un tā. Ko viņi tur dara? Nu, labi, cīnās par zemniektiesībām, nu, okei, tas tā kā ir beidzies drusku tas pasākums, jo jaunais budžets ir pieņems, to tagad uz vēlēšanām nevar iet īsti un ar kliedzienu, ka mēs tā aizstāvēsim Latvijas laukus. Mani, cik es esmu sapratis, tad visi būs ārprātīgi, nu, ja neskaidu, protams, saskaņu centru, ārprātīgi nacionāli. Nu, tā kā mums līdz šim ir bijis, nu, tā kā nacionālā apvienība, kas ir, nu, tur teikuši, Latvijai te nepadodies un tur
ar prievīti Briselē un viss šitie stāsti. Bet, nu, tad tagad arī zaļie zemnieki būs tādi, nu, tur Kārlis Ulmanis un tautas dziesmas, jā, nu, un tad gan jau arī vienotība līdzīgi. Nu, tad ko, tas baigi kaut kā ir tā, nu, plieka, es atvainojos. Bet, nu, cilvēkiem gribās, cilvēki saka, tas arī tā kā iesildīšanās rudenī gaidāmajām saimas vēlēšanām, tā kā, nu, kaut kādu ēteru laiku, ja viņi mums tevi piegādīs, ar savām reklāmām. Lai gan patiesību sakot, noapaļojoties, ja atgriežos pie Reformu partijas, tad es atklāt sakot Reformu partijas vietā vairāk rūpētos par to, lai sakārtot attiecības ar premjeru. Proti, kaut kāds melns kaķis ir tiešām izskrējis, nu mēs te pasmējāmies pa sprūģu, bet tikai kā šis kaķis starp uzvārdu brāļiem starp premjeru Dambrovsku un izglītības ministru Slaudu Dambrovsku, jo atceramies tur premjers tur gandrīz vai viņi sūtīja mājās, nu, sēdies divi, bet tas it kā tagad vairs demisiju netiek prasīt, bet tur ir kaut kāda lieta, jo, ja mēs atceramies, bija tā, ka kāpēc premjers gandrīz vai palūdz izglītības ministram atkāpties no amata, tāpēc, ka bija tas tāds, ka nevarēja saskaitīt, cik skolnieki ir, un kā vispār tur algas rēķināt skolotājiem un tā. Un tur ir kaut kas dīvainis, tāpēc, ka tu tur arī finanšu ministrija, kas arī vienotības paspārnē uzreiz piepūta vaigas un teica, ka izglītības ministrija vispār nemāk rēķināt pati, nu, 2 plus 2 ir 7 un kaut kā tā. Tad, kad bija Ķīlis, kurš jau nu bija skandālis numur 1, tad kaut kā nebija tā. Tad finanšu ministrija nekāda iebilduma vispār nebija un nebija pārmetuma, ka tajā Vaļņielā dzīvo pilnīgi idioti, atvainojies. Tikko atnāca slava pie varas, tā otrreiz kaut kā nomainīja Ķīlu, tā otrreiz izrādījās, ka ir idioti. Ļoti iespējams, ka tur tas stāsti par to, ka slava uzturē šo nodokļu pazemināšanu. Es tagad nav vairs laika par to runāt, vai tas ir pareizi vai nepareizi. Lecās par šo tēmu premjeru, jo visi ekonomisti, visi finansisti, Ķīlim tāda pretenzija nebija. Nu, un tad arī atsimzot kaut kādas tīri personīgās attiecību līmenī tas dialogs ir ļoti tāds samocīs, tādēļ es reformistiem ieteiktu vairāk rūpēties par to, nevis par... Tā viņš tāds ļaunatmīnīgs, kurš? Tas valdes, Valdiņš? Ja? Jā. Tu zini, nav viņš viegls pacients. Nē, tā nav viņš. Šis bija ļoti jauks teikums, tādēļ nedēļas noslēgumu valdes nav diezko labs pacients. Nē. Viņš tikai liekas tāds lācīts. Viņš ir tāds... Kad teikt 12 krēslos, es viņam pirkstu mutē nebāstu. Nu, tad viņš arī ļoti tomēr ieklausās savos biroja darbiniekos un sovitā būtiņa ieklausās. Un tad, tur, kad tas viss viņam saskalojās tajās membrānās, tur. Nu, tad ir tā visādi var gadīties. Paldies! Paldies tev! Tiekamies pēc nedēļas! Bands Kleksis piekdienās pusdesmitos. Radio Boom FM. Radio par Klekša teikto viedokļa nav.